Labdien! Uztaisīsim detaļu, izmantojot atspoguļošanas metodi. Uztaisīsim pusi no detaļas, pēc tam izmantojot rīķi Mirror Entities, nokopēsim un izveidosim otru daļu. Extruded Boss Base. Front plane. Izmantojot līniju, line, veidējam detaļu. Nomainīsim līniju pret center line. Tristuris. Center line. OK. Izveidosim center point arc. Ja šī arka nav izvēlēta, tad jāizvēlas arku pēc trim punktiem. Centrs, viens, radius otrais. Centrs atrodas tieši pret horizontālajā nogrieznim. Centrs, pirmais punkts, otrais punkts. Trešais punkts. OK. Nomainīsim tolerance precision. Simetrisku plus un minus 0,5 un viena zīme aiz komata. Lai izmantot Mirror Entities rīķi, tad jāizīmē līnijas. Pirmais veids, ja mēs nospiedīsim tagad pogu Mirror Entities, mūsu detaļas līnijas būs atspoguļotas pret center line. Pirmais veids. Mēs varam izemēt tikai vajadzīgas līnijas, izmantojot PLS klišķi. Turam taustiņu kontrolu. Klišķinam otrajā, trešajā un arka. Tad saraksta mums parādās
četri izvēlētie elementi. Line, line, line un arc. Un nospiežot pogu mairā entities, mums parādīsies loks ar atspoguļošanu, kuri ir saraksts no tiem elementiem. Un jāklišķina mairā about un jāizvēlas, pret kādu līniju mēs atspoguļosim izvēlētās līnijas. Pret center line. OK. Četrpadsmit milimetri. Detaļa izveidota ar atspoguļošanas metodi. Jāsaglabā detaļu.